Cīņa ar pavasara palu radītajām sekām turpinās, un atbildīgie dienesti gatavojas spraigām brīvdienām. Pagastu saraksts, kuros Augšdaugavas novada dome lūdz izsludināt ārkārtējo situāciju, šodien papildināts ar Laucesas pagastu. Un tieši uz to šodien glābēji devušies pirmajā izsaukumā palīdzot evakuēties. Vairāk ziņo Dinija Jemeļjānova. Šorīt glābēji ar drona palīdzību apsekoja aplūdušās teritorijas. Skats no augšas licis secināt, ka šobrīd patiesi visvairāk aplūduši lauki un ceļi Augšdaugavas novadā. Taču arī Daugavpilī, mājām upes kreisajā krastā, ūdens jau ir pavisam tuvu. Pēcpusdienā glābēji saņēma zvanu ar lūgumu pēc palīdzības. Ar laivas palīdzību tika evakuēta viena persona, un viena persona ir atteikušas evakuēties. Par ko viņi tika iedot parakstīt atteikšanas veidlapu? Tā kā jau pirmais izsaukums saistībā ar cilvēku evakuāciju no aplūdušas teritorijas ir jau saņemts. Jā. Šoreiz glābēji devās palīgā ar piepūšamajām laivām, bet ceļā uz Daugavpili ir kravas laivas, kurās nepieciešamības gadījumā var evakuēt arī dzīvniekus. Plašas teritorijas aplūdušas Dvietes pagastā, kur mīt sauvaļas govis un zirgi. Dvietes palieni atbūtas laikā iecienījuši laivotāji, taču šogad pašvaldība aicina izvērtēt, vai tiešām uz turieni doties. Aicinātu turistus šobrīd neizmantot iespēju un nebraukt, jo tiešām nevar prognozēt, pa kuru ceļu jūs iebraukšat un pa kuru jūs pēc tam tiksiet ārā. Ja no rīta bija situācija, kad bija aplūdusi tikai viena ceļa daļa, kad bērni brauca uz skolu, tad šobrīd ir jārisina, kā bērni nokļūs mājās. Pašvaldība vienojusies ar Nacionālo bruņoto spēku pārstāvjiem, ka vajadzības gadījumā sešiem bērniem, kas dzīvo aplūdušajās teritorijās, pirmdien uz skolu palīdzēs nokļūt zemesargi. Latvijas valsts ceļa ziņo par 4 Augšdaugavas novadā slēgtiem ceļiem, bet situācija strauji mainās. Līksnes pagastā viens pašvaldības ceļš, gan zem ūdens, ir jau teju nedēļu. Par šo ceļu mēs pārvadājam skolē. Arī zemnieki braukā uz saviem laukiem, nu šobrīd viņi tur nekur nevar tikt. Skolēni šeit gan uz skolu tiek, autobusu met līkumu izmantojot apkārtceļu. Tikmēr lauksaimnieku, it īpaši zemkopju, kam upju krastos būtu sējumi, nav daudz, vērtē pašvaldībā, uzstājot, ka nepieciešams izsludināt ārkārtējo situāciju. Bažas rada arī prognozes, kas ir mainīgas. Kāpums nebūs strauji, bet turpināsies tāds pakāpenisks vairāk ar svārstību, bet, diemžēl, atsevišķas prognozes liecina, ka aprīļa 1. dekādas vidū 4. 5. datumā varētu būt atkal spēcīgi nokrišumi tieši Daugavas basēnā, ne tikai pie mums, bet arī Baltkrievijas teritorijā. Ledus nevairs tikai Latvijas, bet arī Baltkrievijas teritorijā. Esošajā Daugavas augštecē jau izkusis, taču ūdens līmeni ietekmēs nokrišņu daudzums. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.